domāju, ka šī sistēma sevi jau ir nu, izsmēlusi, parādījusi, ka to Latvijā viņi nedarbojās. Tā ir alternatīva. Tā ir alternatīva. Es nezinu, vai tas būs ideāls, bet nu, cits ceļi vienkārši nav. Ir tā doma tāda, ka nu, visi jau arī vienmēr saka to, ka tie paši cilvēki tos paši vien ievēl, teiksim, to pašu iemeslu dēļ, un tad pēc tam ir kā lamā to pašu valdību. Domāju, šī gadījumā, teiksim, ja tā būtu mažoritāra vēlēšana sistēma, ko tas varētu bišķiņ, teiksim, nu, jūsuprāt, kas varētu palīdzēt, teiksim? Palīdzēt tas, ka cilvēki balsot atsevišķiem deputātu kandidātiem, un cilvēki mums ir, nu, gudri izglītoti, un viņi arī balsotu. Jo Jā. Alternatīva ir piedāvātie partijas saraksti, kur ir labi cilvēki salikt iekšā, bet īstenībā partijas vada 3-4 cilvēki. Jā, nu, tās lokomotīvas, tās atmās, kas sieš pa priekšu. Ne tikai lokomotīvas, partijas vadītāji vada. Un, nu, tad nestrādā. Tu varbūt cik labs grib komandā tajā būdams, bet tu neko neietekmē. Ja tu balso pa atsevišķu vēlēšanu deputātu kandidātu, tad tu zini, par ko tu balso. Protams, ka iebalsos arī kaut kādas Lembergu šķēles un tam līdzīgus, bet viņi paliks mazākumā. Vienkārši viņi netiks ņemt vērā. Un nākošās vēlēšanās viss vispār neiebalsos. Tāpēc, ka tas pats Lembergs, teiks, viņš var būt vienā apgabalā, tikai nevis, nu, nevis jā, vairāk. Jā, tieši arī. Tā iemesla dēļ vēl nav kārt. Es vēl domāju par to, ka, nu, parasti pieredzes tā, ka, teiksim, šī gadījumā, kā jūs vērtējat, cik liela, teiksim, par šī gadījumā tas preses, teiksim, atbildība un teiksim, to pašu pieeja aģentūra atbildība, jo viņas, teiksim, viņiem ir kā, jā, viņiem viņi dara savu darbu, viņiem maksā naudu, bet tajā pašā laikā, nu, viņi ir tie, kas rada to tēlu, teiksim, bieži vien apzinoties to, ka tas, nu, konkrēti varbūt īsti neatbilst. Masu mediju lielie ir ieinteresēti tajā partijas sistēmā, nu, profesionālā vēlēšana sistēmā, jo tā ir kolosāli naudas avots, ir reklāmas visas, tie miljoni, Nu, viņi tā ir pieraduši, nu, tā viņi arī negribēs atteikties, ar to arī jārēķinās. Cik ilgi, teiksim, kā jums šķiecēt, cik ilgi jūs te varētu tādā situācijā, ka neviens nelieks te ziņas, teiksim, cik ilgi būtu vērts tā turpināt? Vai to pašu badošanos? Es to īsti nedomāju. Jā, nē, es tikai gaidu. Es gaidu, nu, cilvēki ar vienu vairāk atbalstu. Es gaidu, ka nāks tie bezdarbnieki te. Galvenā prasība jau ir prioritāte numur viens valstī ir bezdarba apkarošana. Kaut ko darīt, lai mazinātu to bezdarbu, lai cilvēki varētu nopelnīt savu iztiku. Jo cilvēks bez iztikas ir mūsu. Principā, tas ir 40 lati, tas var kaut kā neveselīt pārti, bet neatliek līdzekļu, nemazgāties. Nu jā, tas vispār apsūdzis. Tāpat glābiņš visiem, tas, nu, tiem, kuriem ir iespējas, teiksim, radiniekiem, tas ir viņa glābiņš, kad mums pika. Tā ir tā pašpalīdzība, jā, tas tā kā austrumos, ka tie plāni, bet es uzskatu, ka tas nav pieņemami, kāpēc man būtu jādzīvo uz radinieku rēķinu. Es domāju, ka valstī jādomā, kā radīt darbu vietu, jo tas bezdarbnieks jau arī ilgstoši nestrādājot, zaudēja iemaņas un degradējās principā. Jā, nekas jau netiek darīts. Nekas netiek darīts, gads pagājis, neviens risinājums nav atrasts attiecībā. Nu, tur daudz visādi ideja. Nu, tur pirmkārt valdība iet tagad vienā solī ar bankām, nepiekāpjās bankām, pilnīgi banku pavadā ir. Es domāju, ka es zinu gadījums, kad man stāstīja, ka trūkumā aizvērts uzņēmums, kur 1500 cilvēki strādāja tikai nu, kaut kādu nenokārtotu maksājumu dēļ. Visi aizvērts cilvēki momentā zaudēt darbu. Ja valsts vienkārši kaut vai nacionalizētās bankas vai draudētu nacionalizētās bankas uzreiz noraustītos un sāku citu politiku. Tā piekāpšanās politika neko nedara. Ir piemēri, kad valsts vienkārši ņēmuši, pārņēmuši bankas savā īpašumā un speciālas likumas var izdot. Nav problēma. Izskatās, ka drīz vispār Zviedru bankas pārņems visu īpašumus Latvijā, kas saķīlāti. Tā turpināsies, ka mēs būsim tāda kā kolonija Zviedrijas. Bestiesīgi savā zemē, bez īpašumiem. Vienkārši tā kā kolonija. Pārvērtīsimies par Banānu republiku. Nē, nu, tas ir ļoti vienkārši, to vēsturi pierādījusi jau senajos laikos. Bija tā, ja tu nenomaksā parādu, tu pilstu par vērku. Nu, tagad varētu, varbūt, nu, savā būtībā tas tā arī. Modernā vērdzības sistēma šobrīd. Jā, jā. Ko jūs ieteikt, teiksim, tiem cilvēkiem, kuri viņi reiķinās, ka viņi zin pēc kādu laiku, viņi varbūt to darbu dabūs, bet nu, šī brīdī viņš ir bezdarbnieks, teiksim, ko viņam ir labāk darīt, viņam, teiksim, būtu labāk, teiksim, nu, tā visiem kopīgi, teiksim, nākt un paust savu attieksmi vai teiksim, kaut ko mēģināt pašiem kaut ko darīt savu nodarbu? Ko tad
ko tad viņi ražos? Nav nolietā. Pārdos savus kredītus saistības viens otram debitošu debitāru. Es darbinās bezdarbinātu. Noļķīgi tas ir. Tas ir kaut kāds absurds. Es domāju, ka valstī jārada ir darba vietas, mākslīgi jārada. Protams, ka tas pretrunā ar visiem liberāļu uzskatiem, bet nu, valstī jābūt... Bet tāpatās, kā atņēma darba vietas, kāpēc viņas mākslīgi tika, cik daudz tika rūpnieciskā ražošana tika likvidēta? Tā pašā Zviedrijā taču eksistē valsts uzņēmumi, kas pilnvērtīgi strādā, un, ja tur ir godprātīga vadība, es uzsveru godprātīga, tad viņš konkurēts beigas ar privāto biznesu. Ja nav godprātīgas vadības, tad protams, tad nav interesētība. Es neesmu ekonomists, es nemāku labi atbildēt šiem jautājumiem. Es uzskatu, ka kaut kas ir jādara un netiek darīts nekas, un ja bezdarbinieki nāks un izdarīs spiedienu uz valdību, tad viņi beidzot varbūt sāks strādāt, jo citādi jau viņi nesaprot, ne tikai ar spēku politiku, tad savādi jau neviens neko nav panāca. Otrs ir jā, par to pašu vēlēšanu sistēmu. Par tā trešā prasība par saimnes un valdības atkāpšanos tā ir tāda vēlme vairāk, bet nu, laikam nav reāli, jo viņi paši neatkāpsies, tad viņi atliek vienīgi revolūcija. Risinājums jau būtu gana konsolidāls, un, protams, pretrunā satversmie, ja patriets valdību un saimu, saiet vēl pilsoņu vēlētas institūcijas pašvaldības, kongresā pašvaldību kongres un izvēlēs pagaidu valdību, kur darbojās līdz jaunams saimas vēlēšanām, kur tiek ievēlēt uz mažoritāro sistēmas. Un tas tāds utopisks scenārijs. Bet, nu, tāds pamatots, nebūs haoss valstī, nekad nebūs, jo pašvaldības vietām vienmēr strādā un viss notiekās neatkarīgi no centrālās varas.